Re, viss ēters ir te! Jau 14 gadus pēc kārtas 8. septembrī Latvijā tiek atzīmēta Vispasaules fizioterapijas diena. Ar dažādām aktivitātēm to atzīmē ļoti daudzās pasaules valstīs, katru gadu izvēlotos vienojošo aktuālo tēmu veselības aprūpē. Un šorīt uz sarunu mums pievienojas divas certificētas fizioterapeites, Latvijas fizioterapeita asociācijas valdes loceklis Līga Koroševska un Elīna Bergmane. Labrīt. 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 Jā, nenoliedzam, fizioterapijas loma veselības veicināšanā, protams, arī slimību profilaksē un atvesaļošanās procesā pēc dažādām saslimšanām ir aktuāls temats joprojām. Nu, sakiet, varbūt Līga, sāksim ar jums, kāda vienojošā tēma aktualizēta šogad Vispasaules fizioterapijas dienā? Šogad tā kā uzmanības centrā ir osteoartrīts, kas ir locīta uz saslimšanu, un fizioterapijas loma tā profilaksē un ārstēšanas iespējās. Cik plaši izplatīta ir šī saslimšana? Šī saslimšana ir patiesībā ļoti plaši izplatīta, jo pēc pasaules veselības tā kā datiem organizācijas ir teicis, ka tas ir 11. Iemesls, kāpēc rodas invaliditāte. Un tas nu, tiešām bieži sastopa, un tāpēc to problēmu ir aktualizē šajā gadā. Cik lielā mērā tieši fizioterapija var palīdzēt pie šīs nopietnās saslimšanas? Tad teiksim tā, ka zāle šajā gadījumā būtu tieši vingrinājumi, fiziski vingrinājumi būtu zāles osteoartrītam, jo fizioterapeits ir tas, kurš šos vingrinājumus var palīdzēt piemeklēt, individuāli pielāgot, jo nav nekas labāks, un tā ir pirmā izvēle fiziski vingrinājumi, lai mēs novērstu šīs te ar osteoartrītu radītās veselības problēmas. Jā, Elīna, protams, situācijas ir dažādas un ir dažādas veselības problēmas. Nu, kas ir tie pamata signāli, kad tiešām vajadzētu doties pie fizioterapeita pēc palīdzības, ja ir dažādas veselības problēmas, un ko tad īsti sagaidīt no vizītes pie fizioterapeita? Šis ir locītavu sāpes. Osteoartrītu visbiežāk sastop ceļa un gūžas locītavā. Trešā ir plauksta, kura tiek biežāk skarta, bet celis un gūža visbiežāk. Tātad, jā, ir stīvums. Un visbiežāk šī slimība sāk attīstīties pēc 45 gadu vecuma. Sastop arī jauniem gados, jauniem cilvēkiem, bet visbiežāk vēlāk. Līdz ar to, jā, ir šīs te locītavu sāpes, kuras nepāriet, ir stīvums locītavā, tad ir jāvēršās pie fizioterapeita. Un ko var sagaidīt? Fizioterapeits tātad noskaidro simptomus, kādas ir ikdienas aktivitātes ierobežotas, kāds ir funkciju trūkums, zudums, kādi ir mērķi pacientam, ko viņš vēlās sasniegt, un tad attiecīgi kopā tiek strādāts, fizioterapeits palīdz šos mērķus realizēt, sastāda programmu, vai tā ir mājas programma, vai strādā kopā ar fizioterapeitu, varianti ir ļoti dažādi. Osteoartrīts ir šā gadā fizioterapijas dienas uzmanības centrā, bet protams, tā ir tikai viena no diagnozēm, jo tie iemesli, kāpēc cilvēkiem vispār doties pie fizioterapeita, vērsties, meklēt palīdzību pie fizioterapeita, ir neskaitāmi daudz. Un varbūt nemaz tāds pamatīgs iemesls nav vajadzīgs. Vienkārši mēs sežam pie savām viedierīcēm, sakņu puši tādi ilgi, un tur jau viss ir savilcies. Un tad tu domā, nu, vai pietiks ar to, ka es vienkārši iztaisnošu muguru, vai varbūt tas jau ir nu, pārāk ilgi nosēdāts, un tad ir jāiet pie tā fizioterapeita. Pie jebkurām problēmām, ja mēs domājam par veselības veicināšanu un slimību profilaksi, mēs rekomendējam tieši tāpat kā Pasaules veselības organizācija, kad ir nepieciešamas šīs vispārējās fiziskās aktivitātes. Nu, un tas ir vismaz 75 nu, līdz 300 minūtes nedēļā, atkarībā no intensitātes. Ko jūs redzat savā tādā darba ikdienā? Runājot tieši nu, par to mūsu tagad nu, jau vairāku gadu garumā tiešām ierasto dzīves un darba režīmu, darbs pie datoriem ilgas stundas, nekustīgi, nepietiekami kustīgi viedierīču lietošana. Kādi mēs esam kā sabiedrība no tāda fizioterapeita viedokļa? Es teiktu, ka dažādi. Ir gan labie piemēri, kuri pateicoties pandēmijā, ir tā kā palikuši daudz aktīvāki, aktīvāki iet ārā, staigā. Tā arī ir patiesībā ļoti būtiska aktivitāte veselības uzturēšanai tieši. Bet ir tādi, kuri ir tikai pievērsus jo sēdošām aktivitātēm, un tad tās problēmas, protams, sāsinās. Veidojas gan muskulatūras saspringums, gan galvas sāpes, gan vienkārši sliktāka pašsajūta, sliktāks garastāvoklis, kaut patiesībā arī var palīdzēt risināt fizioterapeits. Tas, protams, ir labi, jā, ka pandēmijas laikā tiešām cilvēki daudz vairāk staigā, ir arī ziemā, lai cik grādi būtu ārā staigā apkārt. Bet, Elīna, vai ja ir šīs sāsinātās problēmas, tad nu, tās ir šobrīd vairāk nekā, teiksim, pirms pandēmijas laikā vai kāda ir situācija?
Jā, nu pandēmijas laiks parādīja to, ka ir ļoti grūti tiem cilvēkiem, kuriem jau ir saslimšanas hroniskas, viņiem nav pieeja kaut kādiem speciālistiem, tā skaitā fizioterapeitiem, un paralēli ir šīs emocionālās problēmas, lielā neskaidrība, psiholoģiska spriedze, un attiecīgi tad viņiem bija sāsinājumi un grūtāk. Vēl es zinu, ka ir gan daudz cilvēku, kuri skatās YouTube vai dažādos citos tīklos dažādas vingrojumus un saka, nu, es taču varu pats, es paskatos un daru tieši tā, kā tur ir. Kāpēc tomēr ir svarīgi, nu, vismaz sākotnēji aiziet arī pie speciālista? Vai var sev kaitēt nepreizi, pildot kādas vingrojumus? Nu, ja tie ir tādi mazas intensitātes un ar zemu slodzi, tad principā kaitēt sev īsti nevar. Tā lielā kaitniecība var gadīties, ja nepareizi jau ar lieliem svariem sporta zālē kaut kādas lietas dara, bet mājās, es domāju, ka labāk ar YouTube palīdzību kaut ko vingrot nekā nevingrot vispār. Un ja rodas jautājumi neskaidrības, tad vienmēr var aiziet pie fizioterapeita uz konsultāciju, izrunāt visu un turpināt vingrot tālāk. Vai ir vajadzīgs ģimenes ārsta nosūtījums vai var iet pa taisnā? Atšķirās, protams, kā maksas pakalpojumi mēs varam iet pa taisno, pa tiešo pie fizioterapeitu, un tad mēs saņemsim biežāk to poliklīnikas variantā vai veselības centra variantā kaut kādu to konsultāciju un arī nodarbības, bet ģimenes ārsta nosūtījums nekad nenāks pa skādi, jo tad varbūt izvērtēs nopietnāk arī šo problēmu. Bet, lai nebūtu jāskatās YouTube, var paskatīties arī Rīta Panorāmu, un šeit es saprotu, ka Līga un Elīna gatavi parādīt tāds tīri praktiskus padomus, ko tad mums ikdienā darīt. Tāpēc es aicināšu dāmas doties man līdzi. Mēs dosimies uz šo studijas pusi, un tad es arī nu, mēģināšu atkārtot noteikti to, ko jūs esat sagatavojuši gan man, gan protams, arī skatītājiem. Nu, ar ko mēs sākam? Jā, mēs vēlamies, ņemot vērā to, ka šogad šī tēma ir veltīta osteoartrītam, mēs vēlamies tā kā akcentēt un parādīt tos vingrinājumus, kas būtiski tā kā osteoartrīta gadījumā būtu. Tieši, ja mēs runājam par apakšējām ekstremitātēm, tas ir celis un tā ir gūža. Svarīgs ir līdzsvars, spēks, un tad mēs varētu sākt ar... Līdzsvaru mēs rindā stāvam. Mēs varam stāvēt rindā. Stāvam uz kreisās kājas, labo kāju paceļam gaisā un ar labo gūžu veicam tādus apļus. Nu, mājās ir grūti nostāvēt, var kaut kur pieturēties. Vai, piemēram, pie kolēģi, var aizniegt pie kolēģi. Vai celt rokas uz sāniem, ieturēt. Un tad tos aplīšus uz otru pusi. Mēģinam uz... sabruku. Jā, tad jāsāk no jauna, tas nekas. Un tad mēs tieši tāpatās izdarīsim ar otru kāju. Stāvam uz labās un ar kreiso veicam šos te apļus gūžā. Tad ir līdzsvars un vienlaicīgi gūžas locītavā tiek trenēta mobilitāte, jeb kustīgums un uz otru pusi aplīši. Kaut kas tur krakšķi? Tā varētu būt? Tā varētu būt. Krakšķi nevienmēr ir kaut kas slikts. Jā, no krakšķiem nevajag baidīties, bet viņus vajag respektēt. Respektēt, cienīt un saprast. Jā. Jā, un tad arī kādu stiepšanās vingrinājumu vajadzētu, vai ne gūžai, piemēram? Jā, mēs pirms varētu uztaisīt gūžai stiepšanās vingrinājumu. Tad taisam tādu kā nelielu iesēdienu uz priekšu. Varam rokas likt sānos, varam likt uz priekšu, kā ir kuram ērtāk, un pa mazītēm tā kā spiežam sevi grīdā lēnām, un lai sajūtu labās kājas. Aizmirvēt priekšpusē iestiepumu. Jā. Mēs paturam, nu vismaz 15 sekundes būtu ļoti vērtīgi. Atkal tas pats, ja gadījumā ir grūti, var paņemt kādu krēslu pie kā pieturēties. Jā. Pastiepjamies, tad lēnām ceļamies augšā un to pašu daram ar otru kāju. Un šīs visas kustības noteikti ir tiešām lēnām jādara, ja, lai, jā, lai nav tāda... sākumā vienmēr sākam vingrinājums lēnām, mierīgi, nesteidzoties, labāk lēnāk un saprot, ko tas ķermenis var. Un tā, ka sapratīsim, ko var, tad jau varēs kaut ko nopietnāko un lēnām ceļamies augšā. Labi, gūži iestiepta. Un muskuļu spēkam vislabākie jau ir pietupieni vienmēr. Tas dar gan celim, gūžai, gan potītei. Un tad varianti ir dažādi. Var taisīt tādu platāku pietupienu ar kājām izvērstām. Un tad iesaisties tik dziļi, cik katrs var. Jā, ir arī klasiskie pietupieni, ko taisīt tad ar kājām paralēli. Taisnu muguru un iesēžās katrs tik dziļi. Tā kā iedomājamies, ka mēs mēģinām apsēstiet uz krēsla. Jā, ar guzniem uz aizmuguru. Jā, tā kā un sēžamies. Papēži stingri pie zemes, nevis uz pirksgaliem, bet uz pilnas pēdas. Un celīši skatās taisni uz priekšu. Nu, tā Rīta Rosmē gan osteoartrīta gadījumā, gan jebkuram sēdošu darbu veicējam. Cik labs skolnieks es biju? Ļoti brīnišķīgs. Brīnišķīgi prieks dzirdēt, un es tiešām ceru, ka arī šie praktiskie vingrinājumi moderēja arī mūsu skatītājiem. Tas ir veids, kā sākt dienu un rūpēties par savu veselību, ne? Jā. Brīnišķīgi pasaules, vispasaules fizioterapijas diena šodien 8. septembrī. Paldies Līgai Koroševskai un Elīnai Bergmanai, kas tad šorīt bija pie mums. Es pilnīgi aizvēlos. Bet tas ir normāli, vai ne? Tas ir normāli. Tas ir ļoti labi.